Čau visiem! Ir bijušas ilgas, garas diskusijas, īstenībā jau daudz gadu garumā. Šogad tas tā baigi aktualizējās ar visādām sacensībām, visu pārējo. Ko tad nozīmē aizliegums makšķerēt zem tiltiem un tiltu konstrukcijām? Ir pamainīts tas interpretējums. Šobrīd noteikumos ir rakstīts, ka zivju ieguve ir aizliegta zem tiltiem un zem tiltu konstrukcijām. Katrs to interpretē pa savam, arī mēs. Teiksim, iepriekš es to interpretēju tā, ka zivju ieguve skaitās tas brīdis, kad tu zivi esi iecēlis laivā. Respektīvi, man likās, ka mēs drīkstam stāvēt pie tilta, mēs zem tilta un zivi mēs ieceļam laivā, esot tā kā ārpus tilta konstrukcijas. Tā nav. Mēs sazinājāmies gan ar Zemkopības ministriju, gan ar mana cope. Un saņēmām skaidrojumu, ka zivju ieguve nozīmē to brīdi, kur atrodas tos māneklis. Respektīvi, mēs nedrīkstam mest mānekli zem tilta. Mēs drīkstam lietus laikā patverties zem tilta konstrukcijas, bet makšķerēt mēs tur nevaram. Un šo tagad arī jau ņem vērā arī visās sacensībās, lielās, mazās, jebkurās. Respektīvi, jā, teiksim, tagad mēs esam, labi, tagad ir Straume, mums aiz muguras ir tilts. Mēs drīkstam mest, principā līdz tilta konstrukcijai, mēs drīkstam mest stāvot šeit paralēli tilta konstrukcijai. Mēs drīkstam lietus laikā palīdz zem tilta un līdz ar tilta malu principā stāvēt un mest ārpus tilta konstrukcijas. To mēs varam darīt. Bet ko līdz māneklis sasniedz to robežu, kas skaitās jau zem tilta, viss. To mēs nedrīkstam darīt. Un, jā, es arī prasīju tā kā tos iemeslus, kas tad ir tam apakšā, kāpēc tieši tā. Man izskaidroja to, ka zem tiltiem un visādām šitādām konstrukcijām slēpjās aizstraumēs, ēnās gan baltās zivis, respektīvi pievina plēsējus, un tur arī uzturēsies plēsējs. Un tīri, lai pasargātu arī tos pašus zivju resursus, tad ir noteikti šāds te aizliegums. Un, jā, beidzot ir konkrēti izskaidrots, tāpēc, nedaram to. Kaut gan paskatoties, kas notiek zem citiem tiltiem, arī tepatās mēs tur pie Ķižas arī esam. Bieži vien tauta stāv zem tilta, makšķerē pludiņiem, gruntenēm. To darīt pēc likuma nedrīkst. Nezinu, kāda šai schēmā ir tīri no kontrolas viedokļa, vai kaut kas tāds tiek darīts vai nē. Bet, ja mēs esam godīgi makšķernieki un negribam pārkāpt noteikumus, tad nelienam zem tiltiem, nemetam zem tiltiem galvenokārt. Tā kā mēs varam no lietus paslēpties, viss ok, bet nemakšķerējam. Tad stāvam blakus, metam gar tiltu un viss būs forši. Tā kā ņem vērā.